Nu, te mēs gaidām galdu. Gaidām pārējos. Jūs tiekat filmēt pašlaik. Jā. Tas ir pats sākums. Jā, tas ir pats sākums. Es arī. Nav jau nozīmē, ka tas ir bildē, ka nevienu bildi mēs nekad neesam. Es pie tevi braukstu un skatīju. Es atrādīju, man visi maģi iekšā tajā datorā. Dator, ne jau visi. Es arī neesmu. Nu, ar ko es varu darīt, ka jums nav to datoru? Nu, bet tu apsūlies. Nē, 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 datorā. Ja mēs būtu datori, es jūs visām aizsūtītu. Kas? Bet mēs jau runājam, tad es izlopīju tādas trīs tādas un divīri, Ierodās pārējie viesi. Nu, redzat, ko līdzē viedā? Nu, nāc jau tālāk, nāc jau tālāk. Jūs tiekat uzfilmēt. Es tev pēdējā reizē redzēju vizē. Kur bizes? Nē, mēs tikāmies, ka bija 20 gadi. Es tad nesaukļu. Es tad to man nebija. Vēl viens ierodās. Jūs meķīgi ēdien. Tā ir Jā, tā ir tā līdējā.
mūsu galva. Kā teica viens no sarmijas biedru, mums krīta vien to.
Tas būs to. Kāds jauns tev pāris lēdus uz sevi, kur tev tad ir dara? Jā. Ko gribos tās? Ko gribos tās? Ko mēs arī tā? Jā. Tā. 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 Es sēdēju pirmajā rindā, es viņa viss bija tagad atkal lekcija, viņa tur starsti rādīja un arī pakustējās un viss šitos te. Un tie galvenie principi, pareizā pārtika, kustība un pozitīva domāšana. Tad jums aiziet gulēt, smaidiet, smaidiet, bet nav kāds dienā notiek, smaidiet. Smadzenes sapratīs un arī smaidīs, un mums ir laimīgi. Nu, tas ir viss, ko es zinu, un tad viss tie vingroja viss. Bet vienkārši mēs visi braucam mājās, meitina aiziet, braucam mājās, klusums. Es zinu, meitina, pirmoreiz redzu, ka vecums var būt skaists, jo viņi tiešām skaists. Jā, es jau sievieti bišķi nodod rokas, nu, rociņas jābišķi, bet tas ģīmis, jo tiks, ka 70. Nu, brīnums, esi, un tas viņu tur tā kā iepazīstināja, man ir Oskars Pēkniņš tāds dzīvnieks. Es jums tagad gribu iepazīstināt, kas nezinu, Latvijas slavenāko sievieti, man ir sekt tiešām. Un viņa aicina nākošana 95 gadi un Rīgā māmuļā 18. jūnijā koncerts. Lūdziet par mani, kas saka, Dievu, lai es atbraukšu. Man gaņem atbraukšu. Es vispār, es tā, es esmu kāpēc, es mazīju. Vēl viens ierodās. Jā, pilnīgi celtumē, kāpēc? Jā. Mums iepināsim pilnīgi kaut kādā. Kāpēc? Jā, kādam jāmaksā, kāpēc? Kāpēc es nogrēkos? Jā, ar mācītāju darīšanas ir strādā, sāku strādāt galīgi glupa, un tad ar mācītājiem, kas ar māju tevam glūpu drāka. Nu, forši. Galvenos visus pēc kārts. Kurs ir? Nē, pēc Saules pusē, vai saules pusē? Jā. Šķiet laicīgi jāpasūti. Lai ūdens būtu blakus. Jā. Lai tāpēc palicēju. Ko lai ūdens? Audzinu savas trīs dosis, kuras audzinu manus pīlēnus. Vismaz viņi ir mani sarunājas, ka man citās nav to sarunāt pavasar. Tikai viena piencuška. Es jau galīgi nemetos ar viņiem kopā, bet es tikai redzu viņu fizionomijas. Nu tā. Nu tā, nu ko lai jūs vēl pastāstu, pajautājiet jūs, pastāstu. Mēs ejam staigā. Nu te ir mūsu skola. Tur mēs mācījāmies. Es ejam staigā pa Sesavu. Dīķis, spota halle. Tā bija tikai tāds apaštīts. Tā grūstais. Dīķis bija, ka mums bija. Dīķis bija mums laikā. Jā, jā, jā. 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 Jā, jā, jā.
Ka mēs vēl teicām, ka... A, kā te viņi brauc? Nekāda vaina. Ligi, tu bildes uztaisīs visiem esmu. Es nezinu, vai es bildes taisīšu. Man jau kompīša tas viss iet iekšā. Šie taisiem dzīvē, ja jūs varat nestāvēt kā stābi, jūs varat kustēties. Tur jau pietiks Riku filmē. Kas jums sanāca? Kā, tu dārzniņš? Skolā, ja? Jā. Ļoti, mums jau kaut kur arī pagrabs bija. Jā, arī bija. Nē, vai te kaut šita bija? Nē, bijas, ne? Nē. A, kur tad te bija kaut kāds čūns vai kūts? Versi. Es teicu, jā, tā amarā. Tā ir visu tam brauks, tam brauks, tam brauks, tam brauks. Un tā tālāk. No kā? Tās divas aglē redzu. Tā, un tagad tu viņu filmē? Es tagad viņus filmēju, nāc. Tās divas. Es varu būt, ka viņus ar Un tad šitamīs vienos jaunos bija Žoržs Siks, necīvājāt. Jā. Viņu dzīvi. Mēs esam visi satikušies. Nu, pēc 50 gadiem es negribētu. Mums vajadzētu visiem padomāt. Es neuzstāju, ka tas ir obligāti, bet, nu, ja ir iespējams, varbūt pēc 50. Jo katru gadu es nezinu. Nē, nu, tā ir Kādis, Bye.
Jā, jā, dzīvi nevajadzētu. Jo es redzu badājos, jo nelai nepriecājos. Tik mums
tagad tas nav nekas jaunas. Nekādi dzīvēji atkārtot. Labi, paldies, atkal stājamies atlīt, ejam pa
Nedaudz pagriežamies un nonākam Ziemeļeiropā. Daļa šīs valsts ir polārā loka zonā. Un skatoties uz šo valsti no putna lidojuma paveras iespaidīgs skats, to veidu meži, purvi, lieli ezeri un neskaitāmas savas. Tā ir mājvieta Ziemassvētku vecītī. Kas ir Somija? Pareizi esam nonākuši Somijā. Ko Somijā dejo? Nezinām. Lampadenka! Lampadu! Lepkis! Kas uz priekšu lec, sastājās pēcināta, sastājās mūsu spēcī. Pols, hop, hop! Nākam šā vārējā. Thank you.
no tie trauku vākšana, vācamies prom jau. Balle beigusies. Balle beigusies. Balle beigusies. Tad māte No. Es Tie beigu momenti. Pirms došanās māju. Aiziet mājās, pavadām broņu. Broņīte! Broņu pavadām, va tur ir mašīna. Es neprotu, es neprotu. Tev, Paļa, tu cilvēkam nefilmēji nemaz. Nu, kā tu mani iedevi? Tā iedevi, tā iedevi. Man bija ieslēgta. A, kur jāieslēgta? Tu nebija ieslēgta. Es ieslēgta. Es ieslēgta. Nu, baigā. Nu, da vēlreiz. Roņiete, brauc tā, kur jūs nezināt. Paiet tālāk, paiet tālāk. Es tev pateicu, Jānīt, nav no tēmu. Randiņš bija. Saku to. Jānīt, es nomiru pēkšēju sirdi. Tas bija 30. Nekad mēs neaizbrauksim. Jā. Nē, nē, Es māku pie divinieku, es tev kaut kas. Nu, mēs... Es te četru. Tā.